Re, viss ēters ir te! Pavasara tuvošanos pavisam noteikti izjūt arī dārzkopju un vēl jo vairāk dārza mājiņu īpašnieki. Viņi ne tikai jau pārcilā inventāru un gatavi spodrināt lāpstas un asināt lāpstas nākamajiem darbiem, bet ir gatavi arī kādam nepatīkamam pārsteigumam. Izrādās, būs jāmaksā par abonēšanas maksu par elektrības pieslēgumu. Līdz šim bija tā, ja jums bija dārza mājiņa un dārz, tad par elektrību jūs maksājāt tad, kad jūs tur atradāties un to lietojāt. Bet turpmāk par elektrības pieslēgumu būs jāmaksā arī ziemā, kad dārza mājiņas durvis ir ciet un tur neviens neatrodas. Mēs ieviešam fiksētu maksu par pieslēgumu izmantošanu, tas būs eiro 50 mēnesī un pa 20% samazinātu piegādes cenu par kilovatstundu. Nu, kas maz lieto, tam ir ļoti slikti, ja? Nu, man mēnesī ir apmēram, nu, 40-50 latu, ja? Būs trī vēl. Pie abonentu maksas vainojams arī ir jaunceltnes, kas stāv nepabeigtas, jo elektrība ir pievilkta, taču neviens to nelieto. Tas mērķis savukārt šeit mums panāk, kad mājsaimniecības arī pārskata vai tā jauda, kas ir viņas rīcībā, vai tiešām ir nepieciešama. Bet vai tāpēc būtu jācieš pensionāriem maksājot abonēšanas maksu par savu dārza mājiņu cauru gadu, kad gan elektrība tiek izmantota tikai vasaras periodā? Sadales tīkls monopolists. Nekur netiks galā. Viņš ir viens un viens. Ja? Vot. Un tie tīkli ir tikai pie viņiem. Nu, vot, viņš ko gribēs, to darīs. Es cilvēcīgi to saprotu. Mēs esam mērķējuši, kāda ietekme atstās tieši uz vecā gājuma teiksim, cilvēkiem. Vidēji nu, tā teiksim, ietekme būs ļoti minimāla. Ja mazdārziņu kooperatīvā dārza mājiņas ir simtiem, tad abonēšana summa mēnesī sasniedz pamatīgu summu. Tāpēc rodas vēl kāds nērts jautājums, kādi darbi par šo summu ik mēnesi tiks veikti. Mēs vēlamies paaugstināt mūsu sniegtā pakalpojuma kvalitāti. Kad mēs saprotam zem kvalitātes, tas ir samazināt avārijas atslēgumu ilgums un skaitu. Iespējams, daudzām mājsaimniecībām tas būs izdevīgāk un par elektrību būs jāmaksā mazāk. Tomēr mums paliek neērtais jautājums par dārza mājiņām, jo, kā zināms, tajās lielākoties saimnieko pensionāri. Un vai viņiem būs izdevīgāk šis jaunais tarifs?